Jā, bet mēs turpinām ar kādu ļoti aktuālu tēmu pēdējā laikā par ABLV bankā izvirzītajām Amerikas Savienoto Valstu varas iestāžu apsūdzībām un pārmetumiem un banku drošību Latvijā. Tā būs tēma, ko apspriedīsim tuvākajās minūtēs. Iztaujāsim Latvijas Komercbanka asociācijas valdes locekli Jāni Brazovski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka šorīt esat mūsu studijā. Atgādināsim to informāciju, kas ir pieejama. Tātad ABLV banku vaino par dalību naudas atmazgāšanas schēmās. Kas palīdzējuši finansēt Ziemeļkorejas raķetes, nelegālās aktivitātes arī citās valstīs, lai ietekmētu Latvijas amatpersonas esot doti kukuļi, banka visu šo noliedz. Vai jūsu rīcībā, kā asociācijas vārdā es jautāju šobrīd, ir vēl kāda informācija, kas šobrīd nav izskanējusi par šo lietu? Labrīt, paldies, ka uzaicinājāt. Tātad runājot par ABLV, šodien asociācijas padomi uzklausīs par situāciju un izvērtēsim. Bet ir jau pieejama publiskā informācija, kur ASV valsts kases finanšu noziegumu apkarošanas tīkls ir uz 35 lapām izklāstījis savus pieņēmumus par to, kas ir noticis ABLV. Laikam viņus var iedalīt tādās trijās grupās, tātad sadarbība čalus veidojumiem naudas atmazgāšana, starptautiskā korupcija un korupcija, vietējā un arī, protams, jūs pieminētās sankcijas. Izklāstīt pieņēmumu, jūs sakat, vai šobrīd, kāda ir procedūra, vai Amerikas pusē ir jādod konkrēti pierādījumi, vai tie tiks prasīti? Procedūra ir arī norādīta šajā lēmumā, tātad ir izvirzīts lēmuma projekts, un ABLV, kā mēs zinām, ir paziņojis par to, ka viņa darīs visu, lai atspēkot ASV, tātad ziņojumā paustās bažas. Vai Amerikai ir jāpiegādā kādi pierādījumi? Tikai vēlreiz var pateikt, ka procedūra ir aprakstīta tāda, kāda viņa ir aprakstīta. Aprakstīta viņa ir, ka ABLV ir 60 dienas sniegt paskaidrojums par šo piedāvājumu. Tad šobrīd plašāk informācija par to, kas varētu notikt tālāk, nav. Mēs gaidām, kad banka sniegs paskaidrojums, un tad varētu būt arī, ka ASV puse varētu rēģēt tālāk. Kā jau teicu, mēs šodien Komercbanka asociācijas padomē izskatīsim šo situāciju. Kā asociācijas skatās uz tiem pārkāpumiem kopumā? Cik nopietni tie ir pēc būtības un cik nopietni jāvērtē arī tas, ka tos ir izvirzījusi ļoti nopietna ASV varas struktūra vienība, finanšu ministrijas šādu noziegumu apkarošanas struktūra? Vai tas ir kaut kas tāds, kas tomēr liek tā pavisam dziļi ievilkt elpu un saprast šoreiz ļoti nopietni pārkāpumu? Tātad Komercbanka asociācija vienmēr ir paudusi savu neiecietīgo attieksmi pret dažādiem finanšu noziegumiem, arī tajā skaitā pret noteikumu neievērošanu. To jau pagājušajā gadā mēs esam vienojušies par attiecīgajām vadlīnijām, cīņā ar naudas atmazgāšanu un terorismu finansēšanu. Un šajās vadlīnijās ir skaidri noteikts tātad, ka mēs nesadarbojamies nekādā veidā nelicencētiem finanšu starpniekiem, kā ar lielu piesardzību strādājam ar tā saucamajiem čaules veidojumiem, kā cīnamies ar korupciju, nodokļu nemaksāšanu un kā mēs savā darbībā ievērojam augstākos starptautiskos standārdus, tajā skaitā Eiropas Savienības un arī Amerikas Savienoto Valstu. Tas nozīmē, ja šie pārkāpumi izrādās patiesi, tad banka varētu izslēgt no asociācijas? Es vēlreiz gribētu tikai pievērst tam uzmanību, ka mēs šodien padomē skatīsim jautājumu un skatīsim. Ja pārmetumi, ko ASV, apsūdzības, ko ASV izvirs bankai, ir patiesas, kurš ir atbildīgs par to, lai tie laikus būtu bijuši pamanīti? Tātad ar gan ABLV uzraudzību, gan citu banku uzraudzību Eiropas Savienībā mūsu valstī nodarbojās Finanšu kapitāla tirgus komisija un Eiropas centrālā banka. Šīs abas divas institūcijas, ja tā var teikt, izvirza tos minimālos standartus, kas mums visiem būtu jāievēro. Savukārt mēs, kā industrija, esam definējuši, ka mums būtu jāievēro arī augstāki standarti un katram jāizvērtē tie riski, kas katram no mums piemīt. Lai mēs atbilstu augstākiem standartiem, un to jau mūsu mērķis ir divos, trijos gados sasniegt visaugstākos standartus arī šajā atbilstības jomā. Vai Finanšu kapitāla tirgus komisija ir pietiekami kvalitatīvi darījusi savu darbu, ja šobrīd mēs saskaramies ar šādu faktu? Es
domāju, ka Finanšu kapitāla tirgus komisijai pašai jālūdz komentāri, bet kā jau es teicu, mūsu kā sabiedriskās organizācijas, kas pārstāv visas bankas nostāja, mēs ir bijusi visus šos pēdējos gadus par to, ka mums ir jātiecās uz augstākiem standartiem un tie ir jāsasniedz tuvāko 2-3 gadu laikā. ABLV banka ir pozitīvi atbildējusi uz šiem standartiem? Tātad par šiem standartiem pagājušā gadā vienojās visas Komercbanku asociācijas biedru bankas. Nu, vienošanās viena lieta, otra lieta, kā vienošanās ievērojums. Ir pilnīga pārliecība, ka visas bankas ievēro šīs vienošanās. Tātad, runājot par šo vienošanos un vadlīnijām, viņas tika apstiprināts pagājušā gada oktobrī. Un mūsu iecere ir un bija un būs ir apkopot tātad to, kā vadlīnijas tiek ievērotas šī gada februārī. Un tātad jāsaka tā, ka nu, tādā pilnā apmērā mēs varēsim teikt, ka mēs tātad esam ieviesuši šīs vadlīnijas šā gada pirmā ceturksnī. Kā mēs runājam, tie pārmetumi, kas izskan no ASV puses, ir visai nopietni. Preses konferences, ko sasauca banka, lai paustu savu noliegumu par šiem pārmetumiem, bija ļoti īsa, žurnālistiem jautājums neļāva uzdot. Jūs esat tā organizācija sabiedriskā, kas pārstāv bankas un pauž arī banku viedoklī sabiedrībai. Vai šī bija adekvāta bankas rīcība šajā situācijā, kad tādai lielai finanšu iestādēji izsaka tik būtiskus pārmetumus? Atnāk cilvēks, jā, bankas vadītājs no vadības norunā, ka Tas nav patiesi un pat neļauj uzdot jautājumus. Tātad, runājot par šo, skaidrs, ka jebkuri šādu veidu pārmetumi vai nu, no uzraudzības iestādēm jāuztver ar vislielāko nopietnību. Un to arī mēs darām. Un šādi pārmetumi, protams, ir jāuztver tā, ka katram ir jāizvērtē savs riska profils, ar ko strādājam, ar kādiem kanāliem mēs piegādājam klientiem, produktus, kādi produkti, kādi paaugstināti riska produkti, un tāpēc arī es domāju, ka tas ir nu, katra mūsu pienākums šajā gadījumā izvērtēt situāciju, veikt iekšējo izmeklēšanu, nepieciešams arī varbūt piesaistīt neatkarīgu konsultantu, izmeklētāju. Jautājums bija par to komunikāciju gan vairāk ar sabiedrību. Vai tiesa, ka ABLV bankas karts vakar nedarbojās? Teiksim, jautājums par ABLV banku, kaut ko precīzi aicinātu uzdot kolēģiem no ABLV. Kopumā, runājot par šo gadījumu, ir patiesi tie pārmetumi vai nav? Kā tas ietekmē Latvijas banku reputāciju? Protams, ka katrs šāds gadījums nodara kaitējumu mūsu visam finanšu tirgumu, finanšu tirgus spēlētājiem. Bet, kā jau es teicu, katru šādu gadījumu mēs visi uztveram ārkārtīgi nopietni, veicam tos mājasdarbus, kas ir jādara, proti iekšējā izmeklēšana, procedūra izvērtēšana, savu profilu pārskatīšana, lai mēs, teiksim, stiprinātu gan uzticību mums visiem kopā, gan katram individuāli. Ir tāds teiciens, ka ar avīzi var nosist banku, un reputācija ir tas viens no lielajiem bankas kapitālajiem. Tajā brīdī, kad reputācija tiek zaudēta, ja šobrīd teiksim, tiek indivīdi, uzņēmumi, kas ir ieguldījuši savu naudu, sāk ņemt ārā naudu no ABLV bankas, cik reāli ir, ka nu, banka pārskatāmā nākotnē pārstāja eksistēt? Es vēlreiz tikai varu atgriezties pie tā, ka šos jautājumus mēs tātad šodien izskatām. Es zinu, ka šādos gadījumos jebkurš kolēģis attiecās pret to ārkārtīgi nopietni, izdara visu savus mājas darbus, un es arī domāju, ka šis ir tas gadījums, kad notiek tieši tāpat. Pie vissliktākā scenārija, kāds ietekmēt Latvijas ekonomiku? Teiksim tā. Vissliktākie scenāriji var būt daudz un dažādi, bet, kā jau es teicu, mēs visi kopā strādājam pie tā, lai mazinātu šos riskus. Vai šobrīd uz Latviju no Latvijas banku sistēmu, kurai jau iepriekš ir bijuši pārmetumi no starptautiskām institūcijām, varētu skatīties kaut kā negatīvāk šī gadījuma dēļ? Kā jūs redzat, ka asociācija to ietekme pēc šādiem gadījumiem? Ko saka starptautiskie investori, starptautiskie klienti? Vēlreiz man jāatkārto tas, ka, protams, ka katrs šāds gadījums ir ar savu negatīvu tiksim, tā, nospiedumu. Un ar šādiem negatīvu nospiedumu pret to ir jāattiecās tā, kā šādos gadījumos arī ir jāattiecās.
Tas jāuztver nopietni, jāizdara secinājumi, jāizdara iekšējā izmeklēšana. Un kā mēs arī sagaidām, ka šajā gadījumā tad arī notiks tiesību pasargājušo iestāžu rūpīga izmeklēšana. Un, lai varētu tātad pamatot, ja ir pamatotas kādi fakti, tad vērsties pret tām personām, kas izmanto mūsu finanšu sistēmu, teiksim, pretlikumīgām darbībām. Skatīsimies, kā šī lieta attīstās. Paldies!